Latvijas ekonomiskā izaugsme kļuvusi lēnāka, tomēr pagaidām pazīmju, ka Latvijai tojas ekonomiskā krīze nēsot. Vienlaikus izaugsmes bremzēšanās valstī nozīmē arī mazāk naudas jauniem tēriņiem. Tāpēc politiķi savu plānu īstenošanai cer atrast naudu, pārskatot esošos izdevumus. Plašāk stāst Māris Klūga. Pēc salīdzinoši straujās ekonomiskās izaugsmes pērn šis gads optimismu nomācis. Iekšzemes koprodukts iepriekšējā ceturksnī pieauga vien par 2%, iepretim 5% iepriekšējā gada beigās. Samazinās arī inflācija un eksporta rādītāji. Latvijas Bankas ekonomists Mārtiņš Bitāns norāda, Latvijas ekonomika šobrīd atspoguļo kopējo situāciju Eiropā, kur tā arī nav izdevies kāpināt ekonomikas tempus. Latvija to ietekmēt nevarot, jo galvenie izaugsmes bremzētāji ir Brexit, ASV un Ķīnas tirdzniecības kari un ekonomiskās problēmas atsevišķās Eiropas Savienības valstīs, piemēram, Itālijā. Tas viss kopā tiešām ir sakrits vienā laikā, un tas mums tiešām liek būt diezgan bažīgiem par to, kā attīstīsies Eiropas ekonomika turpmākajos gados. Un, līdz ar to arī es teiktu, ka arī Latvijas mērogā tomēr mums ir jābūt gataviem, ka šie izaugs tempi nākamajos gados tomēr būs zemāk, nekā viņi bijuši arī līdz šim. Šobrīd gan nepastāvot pazīmju, ka tuvākajos gados Latvija varētu piedzīvot ekonomisko krīzi, uzsver Finanšu ministrija. Turklāt kopš iepriekšējās krīzes Latvijas ekonomika ir kļuvusi sabalansētāka, kas iespējamo recesiju ļautu vieglāk pārdzīvot. Tam piekrīt arī Svedbanka ekonomiste Agnese Buceniece, kura gan norāda, iedzīvotāji sajutīs arī izaugsmes bremzēšanos. Varbūt arī kādam kritums algā, kādam varbūt tas pieaugums lielāks, kādam mazāks, bet ja mēs skatāmies kopumā uz ekonomiku, tad algas augs lēnāk. Tas nozīmē, ka ienākumu kāpums vairs nebūs tik spējuši kā iepriekš. Līdz ar to tas nozīmē, ka vienkārši pirktspēja vairs nebūs tik liela, bet joprojām tā balstīs, un tā īstenībā būs viens no galvenajiem faktoriem, kas joprojām turpinās balstīt ekonomikas izaugsmu. Finanšu ministrija nesen samazinājusi IKP izaugsmes prognozi nākamajam gadam no 3 līdz 2,8. Uz šīs prognozes pamata tiks sastādīts nākamā gada valsts budžets. Ekonomikas sabremzēšanās atstās iespēju arī uz politiķu iespējām pildīt solījumus. Tas cikliskums ir pagriezies tā bremzēšanās posmā, tāda budžeta ieņēmuma tuvākajos laikos viņa neaugs tik strauji, kā mēs redzējām iepriekšējos divus gadus. Tā kā ar tiem solījumiem būs jābūt ļoti uzmanīgiem un jāskatās, cik viņi dos atdevi nākotnē. Ministrijas parlamentārais sekretārs Atis Zakatistovs no KPVLV norāda, ka galvenais avots jauniem tēriņiem nākamgad būs no izdevumu pārskatīšanas. Cik naudas tādā veidā izdosies iegūt, būšot zināms 20. augustā. Māris Klūga, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.